Re, viss ēters ir te! Atšķirībā no oriģināla darba, šoreiz trīs tālās braucējas, dzenot pēdas lēmas lācim, izmet līkumu, aizbraucot Eiropas plašumos. Aktīri akcentē, ka Andreja Upīša stāsta morāla ir nemainīga un aktuāla jebkurā laikā. Katrs ir pats savas laimes kalējs. Galvenais, kas cilvēkiem ir vajadzīgs, cerība. Un mēs ceram un ejam meklēt to laimes lāci, meklēt to lāci un atrodam. Un tas ir viss foršākais. Šī izrāde pārsteidz ar krāšņiem tērpiem, kuri gatavoti no dažādākajiem materiāliem. Kostīmu māksliniece ir Inga Bermaka. Un kā jau katrā sunu ciemā nevienmēr ir iespējams dabūt labus audumus. Un kā mēs zinām, tagad bija Covids. Arī teātrim bija ļoti grūti ar audumu piegādēm un izmantojām to, ko var atrast. Un kas var būt labāks par miskastas maisu? Un kāpēc sunu ciems nevarētu dzīvot šādā tarpu kombinācijā? Aktieris Jānis Jarāns, kurš šajā izrādē ir teicēja lomā, stāsta, ka izrāde ir par latviešu slinkumu un par to, ka nevajag vainas meklēt citos. Izrāde pa laimes lāča pēdām izskan savijoties latviešu un latgaliešu valodām. Tas jau nav mans nopelns, tas ir Monika Zīles nopelns, un man ir laimējies jau trešajā uzvedumā darboties Monika Zīles aranžējumā, teksta aranžējumā, kā es mējos. Ja? Tā latgaliešu valoda nav sveša, man nāk no vecākiem abiem diviem, kaut gan es esmu čistā rīznieks, čivuļs, bet dvēseļā es esmu čangaļs, točnā. Daugavpils teātra aktīriem pievienojušies arī latgalē un plašāk pazīstami dziedātāji Ilona Bāgila, Dainis Skutelis, Atis Ieviņš, bet uz skatuves kāpi arī dejotāju trupu. Dienīgi Jumilēleva, Tenis Bikovskis, speciāli Latvijas televīzijai.